Kā darbojas programmējumā metāla apstrādes frēze un virpa, kas notiek automatizācijas rūpnīcās, kā top dažādi priekšmeti 3D printerī, to un vēl daudz ko citu Jēkabpils skolēni varēja apskatīt un izzināt Tehnobusā, mobilajā demonstrāciju laboratorijā, ko izveidojusi Mašīnbūves un metāla apstrādes rūpniecības asociācija. Tehnobus regulāri viesojas dažādās Latvijas pilsētās ar mērķi saprotamā un interesantā veidā iepazīstināt skolēnus ar inženierzinātnēm. Šādu projektu Mašīnbūves un metāla apstrādes rūpniecības asociācija izveidoja pirms 2 gadiem, ideju aizgūstot no Vācijas, kur jau pirms 20 gadiem cilvēki saprata, ka ir jādara kaut kas, lai ieinteresētu jauniešus mašīnbūves un metāla apstrādes specialitātēs. Inženiertehnisko jomu speciālistu trūkums ir vērojams ne tikai Vācijā, bet arī citvietā Eiropā, tostarp Latvijā. Kāda šī būs jēga? Pastāstīt un parādīt, kā strādā dažādas, piemēram, mehanizācijas ierīces, kā strādā automatizācijas modeles rūpnīcas. Jums ir vēl vairāk ieinteresēt bērnus, piemēram, mūsu gadījumā tas 3D printers, virpas dažādas, jā, frēzes. Mēs braukām liņķī pa visu Latvijas teritoriju praktiski, jā, mēs tikko atzinām būs no Liepājas, bijām Liepājas rajonā. Tā kā, jā, nu un tagad esam jūsu pusē. Nu šeit mēs cenšamies parādīt tos pašus pamatus. Interesantā veidā ieinteresēt skolniekus šīs inženiertehniskās zinātnēs no tā doma, ja viņiem tas interesē, varbūt nākotnē varētu arī iet mācīties par inženiertehniskām specialitātēm. Tehnobusā jauniešiem ir iespēja nevien apskatīt tehniku, bet arī pašiem pamēģināt darboties ar frēzi un citām iekārtām, kā arī iegūt informāciju par tālākās izglītības iespējām. Projekta laikā Tehnobusa komanda jau bijusi dažādās Latvijas pilsētās, bet šajā otrdienā un trešdienā aprīkotais autobuss atradās pie Jēkabpils valsts ģimnāzijas, un tajā viesojās gan ģimnāzijas audzēkņi, gan skolēni no Jēkabpils 2. Vidusskolas, Jēkabpils 3. Vidusskolas un Jēkabpils vakara vidusskolas. Kopumā 2 dienu laikā Tehnobus apmeklēja vairāk nekā 300 jauniešu. Visvairāk patika tieši, kā darbojas metāla apstrādes uzņēmumi, kā strādā ar to. Ieinteresēja tieši arī to formu veidošanas procesu. Kā vērtēt to, ka šāds buss ir atbraucis uz Jēkabpili? Tas ir ļoti labi un arī vērtīga informācija priekš mūsdienu jauniešiem. Tehnobusa apmeklējums skolēniem bija par brīvu. To apmaksāja Jēkabpils pilsētas pašvaldība, kas šai aktivitātei nodrošināja finansējumu 600 eiro apmērā. Nākamā Tehnobusa pietura ir Līvāni. Sandra Pēgiļkalne, Kārlis Bukacinskis, Vidusdaugavas televīzija.